Re, viss ēters ir te! Bet aptējušas divas nedēļas kopš Eiropas Savienība sankciju sarakstā iekļaus Krievijas oligarhu Latvijas pilsonu Piotru Āvenu. Taču viņa firmām piedrošajiem nekustamajiem īpašumiem joprojām nav uzlikts liegums, tā liecina informācija Zemesgrāmatā. Tieslietu ministrija pauž, ka tuvākajās dienās tiesas lēmumus pieņems, turklāt īpašumus pašlaik pārdot neesot iespējams. Plašāk stāst Māris Klūga. Raidījums de facto pirms nedēļas vēstīja, ka Putinam pietuvinātajam oligarkam Piotram Avenam Latvijā ir vairāki grēzni nekustamie īpašumi. Piemēram, Avens ir patiesais labuma guvējs firmai, kam piedar Klauģu Muižu Madonas novadā. Savukārt Rīgā Aven Fonds Aven Foundation, kad sākumā par 3,6 miljoniem eiro iegādājās ēku, kurā bija iecerēts izvietot muzeju. Vēl šorīt nevienam no šiem īpašumiem Zemesgrāmatā nekādu liegumu nebija, kaut pagājušas divas nedēļas, kopš Avens iekļauts Eiropas Savienības sankciju sarakstā. Darba dienas beigās gan parādījās brīdinājumi, ka izskatīšanā ir jauni nostiprinājuma lūgumi. Vidzemes rajona tiesa Madonā atbildēja, ka pamats rīcībai bijusi tiesu administrācijas šodien atsūtītā informācija par sankcijām pakļauto personu īpašumiem. Pēc informācijas izvērtēšanas Zemesgrāmatu likumā noteiktajā kārtībā, tiesā 14. martā veiktas atbilstošas darbības aizlieguma atzīmes ierakstīšanai. Tiesneši, kuriem automātiskā lietu sadalē tiks iedalīta lieta, Zemesgrāmatu likumā noteiktajā kārtībā 10 dienu laikā pieņems lēmumu. Tieslietu ministrija norāda, ka tiesām šodien nosūtīta informācija par 34 īpašumiem, kuri pieder sankcionēto personu kompānijām. Visticamāk, tuvākajā laikā saraksts tikšot papildināts. Uz jautājumu, kādēļ procedūra aizņem vairāk nekā divas nedēļas, Tieslietu ministru biroja vadītājs atbild, ka tāpat īpašumu sankcionētās personas atsevināt nevar, jo gan notāriem, gan reģistru turētājiem pašiem pirms darījumiem jāpārbauda, vai iesaistītie nav sankciju sarakstos. Par piemēru es varu minēt uzņēmumu reģistru, pieņemsim pagājušajā nedēļā uzņēmumu reģistris piefiksēja un novērsa divus mēģinājumus apiet sankciju, šīs te sankciju likumu un ir informējis arī tiesību sargājušās iestādes par šiem te mēģinājumiem. Tikmēr no civilās aviācijas aģentūras atbildēm izriet, ka šobrīd pacelties aizliegts Avenam daļai piederošajam helikopteram. Aģentūra apstiprina, ka uz gaisa kuģa ar identisku reģistrācijas zīmi attiecas normatīvo aktu ierobežojumi, kuri aizliedz izmantot Latvijas gaisa telpu. Savukārt saistībā ar Avenam 2016. Gadā piešķirto Latvijas pilsonību, Tieslietu ministrija norāda, ka strādā pie divām likuma grozījumu versijām, kas ļautu pilsonību atņemt. Viens variants esot kā kritēriju pilsonības atņemšanai noteikt lomu demokrātiskas valsts iekārtas apdraudēšanā. Mēs Tieslietu ministrijā darām, cik vien tas ātri ir iespējams. Šobrīd tā ir pietiekam liela prioritāte. Viss, kas saistīts ar Ukrainas un arī Latvijas neatkarības nodrošināšanu. Bordāns arī piebilda, ka šobrīd tiesību sargājošās iestādes pārbauda AVN pilsonības iegūšanas likumību. Māris Klūga, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.